Sveicināti, mīļie draugi! Kāpēc es nepiedaru baznīcai? Man varbūt būtu ko teikt par to, kam es piedaru, kam es nepiedaru. Kāpēc? Bet, jā. Nē, nu labi, es tomēr pieturēšos pie tā, ko es esmu sagatavojis, jo nesagatavotās lietās man liekt iekšā vienmēr nav pārāk viegli. Un tāpēc mēs pievērsīsimies šai tēmai baznīcas loma sabiedrībā vēsturiskā griezumā. Tas, ko mēs šodien saucam par baznīcas aktuālām izpausmēm, tas, kā šodien konkrēti aktuāli izpaužās baznīca, ir radies vēsturiskā procesā. Taču, kā mēs zinām, vēstures gals vēl nav nebūtu pienācis. Un, ja vēlamies skaidrāk saprast, kas ir tā baznīca, kas ir šodien, mums ir jāsaprot baznīcas vēsturiskā tapšana un pārmaiņas. Manuprāt, baznīca savā aktuālajā izskatā vienmēr ir daļa no konkrētās sabiedrības attīstības pakāpes, kuru savukārt veido konkrēti cilvēki katru savā, apziņas attīstības pakāpē un sabiedrību kopumā. To, kā baznīca organizējas, darbojas, kādas tā ir iespējas, ar kādām grūtībām tā saskarās, to būtiski ietekmē attiecīgās sabiedrība un laikmets, bez kuriem nav iespējams baznīca aplūkot un saprast. Baznīca vienmēr ir konkrētā vēsturiskā attīstības procesa izpausme un atspoguļojums. Un tieši tas pats attiecas arī uz visām specifiskajām formām, kā vienā sabiedrībā reliģija izpaužas. Līdz ar to svarīgākais jautājums ir nevis par to, kāda ir baznīca, bet kāda ir sabiedrība. Kā tā ir šādi veidojusies un kas ir tā sabiedrība, kura veidojas priekš rītdienas? Un ko šī attīstība un process baznīcai nozīmē? Pārmaiņas, kuras novērojam sabiedrībā, ir izaicinājumi baznīcai, tie izraisa krīzi un arī ved pie risinājumiem. Šo skatījumu uz baznīcu, ar kuru vēlos jums līdzdalīt šodien, ir ietekmējusi ideja par cilvēku un sabiedrības pakāpju veida garīgu attīstību. Par to runā jau Jēzus līdzībā par sējēju, aplūkojot četrus realitātes uztveres veidus. Par to runā arī Avils Terēze, Jānis no Krusta, mūsu laikā Žans Piežē, Žans Gebsers, Lorenz Kolbergs, Eriks Eriksons, Kens Vilbers, Bils Plotkins un arī Klērs Greivs ar savu ideju par spirālu veida dinamiku. Daži izšķir sešas, citi septiņas, astoņas vai deviņas attīstības pakāpes, taču svarīgs ir nevis skaits, bet ideja, ka pastāv cilvēku un sabiedrības izaugsme, un šai izaugsmei ir noteikts virziens. Psihologa Kvēra Greivsa personības attīstības līmeņa teorijā definētās attīstības pakāpes. Tās piemērojot baznīcai un garīgumam, trīs vācu teologi Tilmans Haberers un Marion un Tiki Kistenmacher nonāca pie atziņas, ka attīstības pakāpes, kuras var novērot arī baznīcas vēsturiskajā, dogmatiskajā un ētiskajā izaugsmē, var revolucionēt kristīgo ticību un atrisināt daudzas strupceļā iestigušas diskusijas un problēmas gan baznīcā, gan arī sabiedrībā. Liela daļa no manis pieminētajiem autoriem izmanto iedalījumu tādās lielās trijās pakāpēs. Pirmsracionālā, racionālā un pārracionālā apziņa vai uztver vai domāšanas paradigma. Trīs tāpēc, ka šīs trīs ir visvairāk klātesošas šobrīd un ļoti rupjā ieskicējumā ir atpazīstams kā pagātne, tagadne un nākotne. Attiecinot to uz baznīcu, mēs ieraugam
novērojamas, definējamas un interpretējamas attiecīgas baznīcas izpausmes vai telpas, kuras izaug viena no otras, ietekmē vienu otru un pārspēj vienu otru. Šīs uztveres vai apziņas telpas ir skaidri atdalāmas, taču ne autonomas. Tās patiešām ir kā telpas lielā pilī. Šīs pakāpes nav statisks, viņu starpā notiek nepārtraukts dialogs. Un katru pāriešanu no vienas pakāpes uz otru iezīmē cilvēces izdzīvošanas programmu, attiecinot to uz baznīcu, baznīcas izdzīvošanas programmu, kura var pastāvēt tikai mainoties, tikai reformējoties. Runa ir par zināmu evolūciju, kuras ietvaros uz veco vērtību bāzes attīstās jaunas vērtības un jauni paradumi. Daži paradumi gan mirst, piemēram, kā verdzība, feodālā iekārta vai 12 stundu darba diena un bērnu darbs, vai varbūt reiz mirs arī nekontrolējama vides piesārņošana. Ir svarīgi redzēt, ka pakāpju nomaiņa notiek pakāpeniski. Tas patiešām ir dinamisks piemērošanās process pārmaiņas piedzīvojušai apkārtējai videi. Pie dažiem cilvēkiem vai sabiedrības daļām tas notiek ātrāk, pie citiem lēnāk. Atrodoties procesa iekšpusē, pamanīt pārmaiņas ir tikpat kā neiespējami. Tikai atskatoties atpakaļ, kļūst skaidrs, ka ir attīstījusies jauna dzīves forma ar savām no citām skaidri atšķirīgām vērtībām, pasaules uzskatiem, domāšanas veidiem, ticības celtnēm, organizāciju principiem un dzīves stiliem. Kad jaunā pakāpe ir sasniegta, tad mūsu rīcībā uz ilgu laiku nonāk jauna uztveres un izpratnes forma. Svarīgi redzēt, ka pakāpes, kas reiz ir radušās, nekur nepazūd. Šīs pakāpes, kas reiz radušās, veido pamatus, fundamentu, uz kuriem balstīsies nākamās pakāpes. Agrīnās pakāpes cilvēkā, sabiedrībā, baznīcā ir noenkorotas daudz dziļāk nekā jaunākās. Un dialogs, kā es jau teicu, starp šīm telpām, šī saruna, šīs vēsmas starp šīm pakāpēm, visā to spektrā turpinās, jo durvis netiek aizvērtas. Nav tā, ka viens posms beidzas un sāks jauns, un to mēs, teiksim, noliekam malā. Patiesībā tēlaini sakot, cauri šīm telpām, starp kurām durvis ir atvērts, starp šo pirmsracionālo, racionālo un pārracionālo gars pūš kā gribēdams. Kad rodas jauna pakāpe? Tā rodas vienmēr noteikti iemeslu dēļ. Tā kļūst nepieciešama tad, kad dotajā brīdī pastāvošā vissarežģītākā pakāpe vairs nespēja apmierinošā veidā risināt aktuālos dzīves jautājumus, vai arī tad, kad rodas pilnīgi citādi esības nosacījumi. Citiem vārdiem, kad pastāvošā aktuālā baznīcas forma vairs nespēja apmierinošā veidā risināt aktuālos cilvēku garīgos jautājumus un atsaukties viņa garīgajām vajadzībām, rodas nepieciešamība pēc jaunas attīstības pakāpes baznīcā. Jo mazāk izmaiņu piedzīvo kāda kultūra vai sabiedrība, jo ilgāk tā var būt vienas un tās pašas pakāpes apliecinātāji. Ja apkārtējā vide piedzīvo straujas izmaiņas, tad izveidojās arī jaunas vērtības sistēmas un rīcības modeļi. Katra attīstības pakāpe vienmēr ir ļoti laba, tas ir ļoti labs mēģinājums risināt dzīvi, bet vēstures gaitā šī pakāpe nomainās ar vēl labāku risinājumu. Un tas pamatnoteikums ir viens, proti, ka augstākas attīstības pakāpes tikai tad spēj veidoties un izturēt, ja uzticami darbojas visas iepriekšējās. Tāpēc ļoti svarīgs uzdevums, un tas ir kaut kas, ko mēs arī acīm redzami vērojam
aktuālajā baznīcas izpausmes formā, ļoti svarīgs uzdevums ir ieguldīt paliekošus nopelnus tajā, lai nostiprinātu un kultivētu iepriekšējās pakāpes, tādā veidā nodrošinot ilgstošas iespējas pārējai uz nākamajām. Tādā veidā visas pakāpes kopīgi veido vienu baznīcu un dažādi sarežģītu straumi, kurā šurpu turpu kustas cilvēka garīgie ceļi. Katra pakāpe ir kā stacija, kurā cilvēks, sabiedrība, arī baznīca pavada noteiktu laiku un tad dodas tālāk. Pie tam neviens netiek piespiests attīstīties. Vienmēr pastāv arī regresa iespēja, kas bieži notiek dažādu sarežģījumu, krīžu, kara, katastrofu, sabiedrības lejupslīžu ietekmē. Daudzi cilvēki un daudzas sabiedrības visu savu mūžu paliek atrodamies vienā pakāpē. Citi cilvēki šajās sabiedrībās jaunu dzīves nosacījumu un izaicinājumu izkustināt dodas tālāk. Un katrā jaunā pakāpē, kad tās savienojas ar tām, kas bija līdz šim, rodas jauna dzīvīga savienība visam organismam kopā. Katrā jaunā pakāpē piepieši tu ieraugi, ka pasauli izskatās citādāka, jo to skata pārmainītas acis. Un šis pārmainītais skats sniedzās arī uz iepriekšējām pakāpēm, izvērtējot tās un nevis noraidot, bet meklējot tajās to vērtīgo, kas šajos pamatos ir. Kā tad mēs varam iezīmēt šīs trīs pirmsracionālo, racionālo un pārracionālo, pat ne pakāpes, bet rīzāk tādas lielās telpas? Jo, kā es jau teicu, šis ir rupšs iedalījums, jo katrs no šiem trim lielajiem aspektiem pats sastāv no dažādām atsevišķām pakāpēm šajā skatījumā. Katrā no šīm trim lielajām pasaules uztveres sistēmām ir iekšēji liela dažādība. Man šeit ir tāds izdevums materiāls, es varbūt šobrīd daži jau dabūju, daži ne, bet vai jūs tur neiedziļinātos tajos mazajos burtiņos, tad tie no jums, kas gribējas, jūs varēsiet pēc tam paņemt. Tur ir tāda tabula, kas ir paņemt no šo trīs manis minēto teologu, Tilmana Kaberera un Kistenmachera grāmatas Dievs 9,0, tāds kopsavilkums šīm te trim pakāpēm vai šīm trim telpām, tu jūs varēsiet izpētīt, bet tā kā laiks mums ir mazliet vairāk, kā es biju plānojis, es iziešu cauri katrai no šīm trim telpām, šīm trim pakāpēm. Tātad pirms racionālās pakāpes pamatvērtības ir drošība, piederība, kārtība, aizsardzība. Pirms racionālās pakāpes patoloģijas saistītas ar mājticību, apmātību ar dēmoniem, aklu sekošanu kādai grupai, ar netoleranci, fundamentālismu, fanātismu. Pirms racionālās pakāpes organizācijas veidi ir ciltis, asinsradinieki, kaujnieku vienības, hierarhijas, kastu sistēmas, birokrātija, ordeņu, brāvības, piemēram. Pirms racionālās pakāpes tipiskie pārstāvji, tur ir tāda ļoti interesantā kompānija, neņemiet neviens ļaunā, tur ir gaišreģi, dziednieki, šamaņi, sapņu tūki, tie tipiskie pirms racionālās telpas pārstāvji, bet arī rakstu mācītāji, ierēģņi, ķēniņi, ķeizari, augstie priesteri, augstmaņi, inkvizitori. Šīs pakāpes, tās dāvanas, tas labais, tas, kas bija iepriekšējo pakāpu, varbūt trūkums, pirms racionālā telpā tas ir kopības izjūta, uzticība, tradīcija uzturēšana, disciplīna, pienākums sajūta, kārtības mīlestība, ģimenes vērtības.
Pirms racionālās pakāpes pārstāv pie lieliem šķēršļiem, gan varbūt agrīnākajās pakāpēs izliek kārtas, aizsargājās ar talismaniem, rituāliem, mēģina maģiskā veidā ietekmēt Dievu, sagrauj šķēršļus dodoties svētajos karos, demonizē ienaidniekus, piešķir sev nemaldīgumu. Pirms racionālā pakāpa noraida visus, kas nepieder pie mūsu cilts vai nepadodas mūsu varai, vai nav mūsu nācijas, konfesijas vai reliģijas locekļi, jo viņiem nepieder tā patiesība, kas mums. Pirms racionālās pakāpes Dieva priekštats varēja no dēmoni gari, cilšu dievi, kara dievs Cebots, līdz vienīgais dievs un radītājs, neredzamais likuma devējs, tiesnesis. Savukārt, šīs pirms racionālās pakāpes priekštats par Jēzu ir brīnumdaris, dabas spēku savaldītājs, dēmoni izdzinējs, sātana pazemotājs, ķēniņš, pasaules soģis, mūžīgo likumu devējs, arī baznīcas dibinātājs. Tas viss, ko es sacīju, piedar pie šīs te pirms racionālās pakāpes, tāds ļoti liels tāda skica. Ja mēs pārējam uz racionālo apziņas attīstības pakāpi, tad pamatvērtības ir mainījušās. Šeit pamatvērtības ir brīvība, racionalitāte, labklājība. Šīs pakāpes patoloģijas savukārt ir materiālisms, alkatība, nihilisms, konkurences spiediens, eksploatācija. Racionālās apziņas pakāpes organizācijas veidi ir demokrātiski tiesisks valstis, valstu savienības, tirgus ekonomika, kapitālisms, tipiskie pārstāvi zinātnieki, eksperti, padomdevēji, konsultanti, biznesmeņi, augstasinīgi, reliģisko priekšstatnīdēji. Šīs racionālās apziņas pakāpes dāvanas ir pētnieka gars, dialektisks domāšana, objektivitāte, kompetence, nobriedus atbildības sajūta, uzticēšanās veselajam saprātam. Pie lieliem šķēršļiem cilvēks, kas ir bazēts racionālajā pakāpē, blēdās, iegūst papildus labumus nelegālos darījumos, nodokļu izkrāpšanu, korupciju un arī ieņem agresīvu, arogantu, ateistiskas pozīciju. Un racionālās apziņas pakāpes pārstāvji noraida visus, kas nedomā apgaismotā racionālā veidā un arī ticīgos, kurus uzskata par antikvitātēm. Savukārt, racionālās apziņas pakāpes Dieva priekštats ir pazudušais vai mirušais Dievs, apslēptais Dievs, ārpus baznīcas personiskais vai nepersonālais Dievs, visaptvarošais, kurā cilvēks ir absolūti interesēts, dzīves noslēpums, būtības pamats, dziļums, avots. Tās ir šīs metafors, ar kurām racionālās apziņas pakāpes pārstāvi mēģina izteikt Dievu. Savukārt Jēzus priekštats uzsvers uz cilvēciskumu, bauslības kritiķis, izaicinātājs, likuma pārkāpējs, zīmīgi, ka iepriekšējā pakāpē viņš bija tas likuma devējs, un pārliecinošs piemērs un paraugs patiesam cilvēciskumam. Savukārt, ejot tālāk pie šīs pārracionālās pakāpes, kas tikai varbūt tagad sāk parādīties un ir mazliet noķeram un definējam, šīs pārracionālās pakāpes pamatvērtības ir izlīgums, sarežģītība, nedualitāte, patoloģija šajā pakāpē ir vērtība relativisms, hierarhija noliegums, iepriekšējo pakāpi nicināšana, narcisms. Pārracionālās pakāpes organizācijas veidi ir komandas, tīmi, sociālas valstis, palīdzošas organizācijas, haosa menedžments, tīku veidu struktūras, pašorganizējošie projekti vai globāla rīcība. Šīs pakāpes tipiskie pārstāvji ir terapeiti, supervizori, sociālie darbinieki,
tie, kas identificējušies ar upuru lomu, tie, kas ir pašmotivēti vai pašatbildīgi. Un šīs te dāvanas vai šīs svētības, kas ir šajā pārracionālajā pakāpē, ir multiperspektīva uztvere, miermīlīgums un konsensus meklējumi, ienaidnieku mīlēšana, sistēmisks skats, motivācija mācīties un mainīties visu mūžu garumā, paradoksālā gudrība, holistiski integrālā uztvere. Šī apziņas pakāpe lieliem šķēršļiem ieslīgst pārliecībā par savu personisko politkorektumu, rieģē bieži vien nepacietīgi, izturās elitāru un strupi un pazaudē vienotības sajūtu ar citiem. Pārracionālā pakāpe noraida visus, kas pieder hierarhijai, par to viņi ir ļoti tādi jūt ar sesto maņu, noraida visus, kas uzstājās egoistiskā veidā, noraida visus, kas kaitē individuālai un kolektīvai attīstībai, arī noraida visus, kas kaitē visai planētai, visai zemei, piemēram. Šīs pakāpes Dieva priekštats jau atkal ir mazliet mainījies. Uzsvars ir uz Dievu kā visu cilvēku draugu, uz žēlsirdīgo un mātišķo Dievu, uz Dievu visās reliģijās, uz paradoksālu trinitāro Dievu, uz Dievu kā garu, kā tīklu, kurā viss ir jausts. Un priekštats un Jēzus priekštats šajā pakāpē, uz ko tiek likts uzsvars, un tā izjūta, ka tas ir tieši viņš, ir šis ievainotais dziednieks, pazudušo draugs, mistiķis, Kristus mūsos, paties cilvēks un paties Dievs. Šādā veidā es vienkārši ļoti ātri ieskicēju šīs trīs pakāpes, pie kurām mēs vēl atgriezīsimies, jo tieši viņās un šajās vērtībās un tajā, kā mēs šos trīs ieraugam klātesošus mūsu laikmetā, un no tā, ko mēs ar to daram, ir atkarīgs ļoti daudz, kas arī priekš pašas baznīcas. Bet tagad mēs pāriesim uz vienu tēmu, ko es varētu nosaukt par tādiem trim baznīcas aktuālās izpausmes veidiem. Te es gribētu balstīties divu teologu domās. Nevar tikai atrast, kā viņus sauc, kaut kur es te biju pierakstījis, bet šiet, ka gan jau kaut kur es redzēšu. Tātad divi vācu teologi runā par to, ka mūsu laikmetā viena no mūsdienu situācijas īpatnībām, kas ir raksturīga tieši 20. Gadsimta otrajai pusē, ir tas, ka, kā es jau teicu, gan kopā pastāv šīs visas trīs pakāpes, gan arī šo trīs pakāpju varbūt tādi spilgtākie baznīcas izpausmes veidi, kuri tiek nosaukti kā institūcija, organizācija un kustība. Piemēram, viens no dominējošiem baznīcas izpausmes veidiem pirmsracionālajā uztveres sistēmā ir institūcija. Ar saviem amatiem un kārtību, kas sabiedrību stabilizē, ir saistīta ar impēriju vai valsti, baznīca kā iestādījums, un jo īpaši šī forma, tad, kad baznīca kļūst par valsts baznīcu un iekļaujas valsts pārvaldē. Taču arī tad, kad tā vairs nav valsts baznīca, viņa kā institūcija turpina eksistēt, jo tieši tāda ir sabiedrības vajadzība. Pēc institucionalizētas reliģijas formas, piemēram, pēc tautas baznīcas, kas ir visu sabiedrību apvienojošu spēks. Taču tad, kad sekularizācijas un individualizācijas ietekmē, institūcija nozīme vairs nav pašsaprotama, arī baznīca kā institūcija nonāk jaunu jautājumu priekšā. Un sāk parādīties iezīmes, kas raksturo racionālā uztveres veida baznīcu, kas sākot no 20. Gadsimta pēdējās desmitgades, iegūst arvien lielāku izplatību, proti
baznīca kā organizācija. Jo izrādās arī baznīcai ir nepieciešams savas stratēģijas, vadlīnijas, vīzijas. Baznīca īsteno projekts, viņi ir orientēti uz saviem klientiem, viņi nodarbojās ar ziedojumu piesaisti. Un organizācijas jēdziens ir tāds tipisks jauno laiku fenomens, kas atšķirībā no šīs no ārpus garantētās un neapšaubāmās institūcijas mūžīguma vienmēr darbojās uz mērķi orientētā racionālā veidā. Un šo pāreju no institūciju dominēšanu uz no organizācijām veidot sabiedrību, notiekot visā sabiedrībā, šis process arī neizbēgams skar baznīcu. Un tas ir tas, ko mēs varbūt piedzīvojam šajās desmitgadēs, ka baznīca kļūst par vienu no nevalstiskā sektora organizācijām. Līdz ar to baznīca vairs nav uz visiem sabiedrības locekļiem automātiski attiecinām institūciju, kur apmierina visas sabiedrības locekļi garīgās un reliģiskās vajadzības, bet gan uz konkrētu mērķu grupu orientētu organizāciju. Man liekas, ka Latvijas evaņģēliskoturiskajā baznīcā šīs pārējas uz organizāciju pats iesākums, tāds pilgta zīme bija 1920. gada sākumā, tikko kā bija nodibinājusies Latvijas evaņģēliskoturiskā baznīca, tika veikta draudzes locekļu pārreģistrācija, kurā katram, kas vēlējās turpmāk piederēt baznīcai, bija tas no jauna jāapliecina, un šis princips arī kļuva par noteicošo arī vēlāk, un tas tolaik varbūt bija diezgan tāds revolucionārs princips, kas parādījās mūsu baznīcā, ka katram, kas vēlējās piederēt baznīcai, bija ik gadus no jauna savu piederību jāapliecina, kaut kādā veidā signalizējot par savu aktuālo kontaktu ar šo kristīgo organizāciju, līdzīgi kā to dar arī citu organizāciju biedri. Baznīcai kļūstot par organizāciju vai viņā parādoties šīs organizācijas jēdziena iezīmēm, mēs to apzināmies, ka baznīca līdz ar to nonāk brīvā tirgus konkurences apstākļos ar citām sava segmenta organizācijām. Un ja tā vēlās kā organizācija pastāvēt, ja tā grib kaut kas būt, ja tā grib tikt iekšā mediju telpā, ja tā grib teiksim, piesaistīt cilvēkus, tad baznīcai ir jāpēta tirgus, jāuzlabo savu produktu, jānodrošina klātbūtni mediju telpā, beigās jādomā par efektīvu reklāmu un visu citu, kas palīdz vienai organizācijai noturēties virs ūdens. Ir vērts pieminēt, ka arī pašos baznīcas pirmsākumos jau baznīcas pirms institucionālajā posmā līdz 3. un 4. Gadsimtam baznīcas organizēšanās metafora bija cilvēka organisms, kas aprakstīts gan 1. vēstulē korintiešiem 12, gan efeziešu vēstulē 4. Tātad šī metafora kā cilvēka organisms, tāda ļoti nozīmīga metafora. O, atradu tos divus vārdus teologus. Tātad tie, kas par to runā, ir Eberhards Hausschilds un Uta Pova Patavonga. Un viņi raksta, ka baznīca kā organizācijas tāds ideāls tips ir baznīca kā intermediālā sektora organizācija. Proti tas nozīmē, ka viņa atrodas starp valsti, brīvo tirgu un privāto jomu. Vai citiem vārdiem sakot, šāda veida organizācijas veidojās tur, kur nedz tirgus, nedz valsts, nedz privātie atsevišķie indivīdi nespēja risināt un īstenot kādus noteikts uzdevumus, un garīgie un reliģiskie uzdevumi un vajadzības atrodās tieši šajā starptelpā. Svarīgs priekšnoteikums, vai šajā starptelpā atrastos, ir, protams, bezpeļņas raksturs, kas nozīmē, ka šie saturiskie mērķi, augsts kvalitātes garīgums, labas attiecības ar klientiem, baznīcas personāla apmierinātība ar darbu, attiecību kultūra, taisnīgums, tas prevalē par formālajiem mērķiem, par uzdevumu finansēšanu, kur mēs dabūsim naudu, kā mēs uzturēsim šo organizāciju,
kā mēs tagad sasniegsim to, ko mēs gribam. Un tas raksturo šīs organizācijas, kuras atrodas šajā starptelpā, starp valsti, brīvo tirgu un privāto jomu. Atšķirībā no privātām pilsoniskām aktivitātēm baznīca patiešām šādā nozīmē atšķirās tieši ar to, ka viņa ir organizācija. Ka viņa ir šis organizācijas raksturs, tā ir vieta, kur cilvēki nāk un iet, bet šī organizācija paliek. Savukārt, baznīcas forma, kas tikai tagad sāk veidoties, vai patiesības sakot atkal no jauna tiek atklāta, ir saistīta ar jēdzienu, kas jau šodien te izskanēja – kustība. Kustība vairāk pieder jau pie šīs pārracionālās pakāpes. Tā ir atstājusi tīri šo organizācijā balstītās vērtības. Tā ir kustība, kuras robežas jau vairs nav tik strikti iezīmētas. Es, piemēram, iedomājos, ka Tornkauna draudzes kontekstā tas varētu būt tā, ka mums kā organizācija ir savs saraksts ar cilvēkiem, kur pieder draudzei, kuri ir kristīti un iesvētīti, kuri ik gadus atgādina par savu klātbūtni mums. Un tas ir noteikts cipars šie cilvēki, bet ir arī daudz lielāks cilvēku loks, kuri šad un tad tie ir iegriezušies, kuriem mums ir ēpasti vai nu, pamatā ēpasti. Un viņi ir kādi 2 vai 3 tūkstoši vairāk nekā šis organizācijas veidotais saraksts. Un daudz no viņiem mēs nezinām personiski, mēs vienkārši zinām, ka ir šādi cilvēki, kuri piedara kaut kādā veidā pie šīs kustības. Man šķiet, ka svarīgi redzēt, ka šī pārracionālā uztveres veida, baznīcas uztveres veida pirmsākums kā kustība, mēs varam sākt redzēt jau to cilvēku grupā, kas pulcējās ap Jēzu. Mēs zinām, ka no šīs Jēzus grupas veidojās zinām kustība, kas vēlāk kļūp par kopienu. Un tāpēc uzdrošinos apgalvot, ka šie jēdzieni grupa, kustība un kopiena, šie jēdzieni ir sakņoti baznīcas visdziļākajos slāņos un varbūt tieši tajos ir meklējama baznīcas nākotnes forma. Nevis romantiski atgriežoties pagātnē, bet gan līdzsvarojot institucionālo un organizācijas elementu. Zīmīgi, ka šis treidaļīgums institūcija organizācija kustība ir arī samērojams ar to treidaļīgumu, ko mēs atrodam jaunās derības idejā par to, kas ir kristīgā kopiena, jo beigās pats trinitārais Dieva priekšstats runā par to, ka kristīgā kopiena ir trinitāra, kur atsevišķais individuālais netiek apspiests un pakārtot citiem, bet gan atrodās savstarpēji saistītās un bagātinošās attiecībās un kustībā. Un tāpēc es gribu ar šo ieskicēt ideju, ka tieši šis trinitārais aspekts ir viens no tādiem atsvaigas vārdiem, kā mēs varam vienās robežās ļaut pastāvēt dažādiem skatījumiem. Līdzīgi, kā es sacīju, tā ir tā realitāte, ka mūsu laikā sastopās dažādi uztveres veidi vienlaicīgi, un jautājums ir nevis kā šiem uztveres veidiem, kā varbūt mums samesties kopā diviem vai vienu nostumt mavā, bet kā visiem, kas ir šajā laikmetā telpā klātesoši, sadzīvot kopā. Un man šķiet, ka ja baznīca ir konstruēta pēc šī trinitārā principa, kurā aspekti līdzsvaro viens otru, tad arī attiecības baznīcā veidojās pēc šī trinitārā principa, kur atšķirīgais ir nevis atšķirts no citiem, bet atrodās nedalāmā vienotībā, sastarpējā cieņā un mīlestībā. Un tāpēc, ja man ļauts ir sacīt attiecībā par tēmu
baznīcas vienotību, tad es redzu tikai šo trinitāro principu, kurā tā var pastāvēt. Jo trinitārais princips likvidē šos dualistiskos vainu, balts, melns, savējais, svešais, draugs, ienaidnieks šos modeļus. Trinitārā baznīca, trinitārā principā balstīta kopiena, tā ir tāda, kur atsevišķais, nezaudējot savu individualitāti, atrodas nesaraujamā kopībā ar citiem atsevišķajiem. Tātad atsevišķais, savu individualitāti nezaudējot, atrodas nesaraujamā kopībā ar citiem. Tas ir tāds struktūras modelis, kurš veistīja, ka no vienas puses pastāv viens veselums, un tomēr katrs indivīds ir pilnībā personisks, atšķirīgs, vienreizējs un apveltīts ar neatkārtojamu vērtību. Kā saka amerikāņu filozofu Beatrice Bruto, viss veselums ir atrodams katrā atsevišķajā un jebkurā punktā. Jā, baznīca kļūtu par vietu, kur norisinās dievišķais dzīvais process, kas ir pats cilvēks. Dievs nāk pie cilvēka nevis no ārpus vai augšējens, bet ir paša cilvēka garīgās pieredzes subjekts. Citiem vārdiem, šī pirmkristīgās grupas sākotnēji neapzinātā vienotība, kur mēs apustuļu darbu grāmatā lasam, visi bija viena miesa un dvēseli, evolucionējot cauri institūcijas un organizācijas izpausmes formām, cauri pirmsracionālo un racionālo apziņu, var nonākt jaunā formā, baznīcā, kura sevī saglabājot labāko no institūcijas un organizācijas, kļūst par visus cilvēkus apvienojošu garīgās pieredzes kopienu. Par tādu sabiedrības realitātes modeli, kurā dominē apzināta vienotība vienam ar otru. It kā pirmbaznīca, bet tajā pat laikā nākamajā oktāvā. Tieši par to arī runā šie manis pieminētie divi vācu teologi, kur norāda uz nākotnes baznīcu kā triju savstarpēji atšķirīgu loģiku hibrīdu. Tajā eksistē institucionālā loģika, organizācijas loģika un grupas loģika. Tā kā, protams, ir grūti iedomāties tādu sistēmu, kurā šīs trīs pretrudīgās loģikas var saplūst vienā veselumā, jo līdz šādai paradoksālu trinitārai realitātei mums vēl jāaug, tad runa tiešām var būt par baznīcu kā par hibrīdu, kā par institūcijas, organizācijas un kustības hibrīdu, kurā katra atsevišķā daļa atrodas vienā veselumā ar citām, šīs daļas nav sajaukušās, tās nedominē viena pār otru, bet atrodas līdzsvarā un produktīvi eksistē viena otrai līdzās. Jo skatījums no katras atsevišķās loģikas perspektīvas ir šaurs. Akvals zonas ir divreiz lielāks par redzes lauku. Un varbūt tikai šo trīs loģiku hibrīds piedāvā baznīcai nevis ieciklēties vienā formā vai kādu no tām uzskatīt par nozīmīgākie pretī citām, bet gan izmantot to dažādību un iespējas, kuras piedāvā šāds hibrīd models. Tātad nevis ļaut vai triju loģiku pretīm stāvēšana visas trīs izsmeļ un beigās baznīca novājina, bet ļaut šīm loģikām sadarboties, vienai otru neapkaraujot, bet redzot tās kā neizbēgama realitāte, kas viņa tāda ir šajā laikmetā, kur šīs trīs lielās telpas, pirmsracionālais, racionālais un pārracionālais atrodas vienu vietu un rada vai nepārredzamu konfliktu, vai arī negaidīts izaugsmas iespējas. Par to, kam grib pievērsties savas uzstāšanās beigu fāzē, par to runā arī šie daudzi vienas pieminētās spirālu veida attīstības pakāpju autori. Viņa raksta, ka nav nekāds noslēpums, ka pirms racionālā apziņā bāzētās baznīcas formas ļoti ilgi baidījās laist pār slieksni racionāli apgaismot kritiski noskaņoto prātu. Vēl pirms 30-35 gadiem sprediķot par Jēzus debesbraukšanu un apgalvot, ka tas varbūt gluži nebija astronomisks brīnums, bija tāds liels izaicinājums, varbūt pat risks. Pat evaņģēliskā baznīca,
kas pat ir racionālās domāšanas produkts, savās pamatstruktūrās ir saglabājuši šo pirmsracionālo telpu, jā, varbūt pēdējos gadu desmitos kādreiz šajā telpā atgriežoties pat vairāk nekā iepriekš. Un tieši šī palikšana pirmsracionālajā telpā pēc daudzu teologu domām ir galvenais cilvēka aizplūšanas no baznīcas iemesls rietumu pasaulē. Proti moderno laiku jaunās atziņas par pasauli, esamību un cilvēku nonāk pretrunā ar pirmsracionālo garīgumu. Taču tad, kad modernais laiks nostājas kritiskā attiecībā iepretī baznīcai, kritiskā pozīcijā, par bortu tiek pārmests šim racionālajam pasaules uzskatam neatbilstoši vairs priekštats par Dievu. Taču tajā dedzībā iezogas nevāk kļūdu, proti pirms racionālās apziņas pakāpes garīgums noteikta laikmeta reliģijas un baznīcas izpausmes forma tiek sajaukta ar garīgās attīstības līniju vispār un tiek noraidīta kā tāda, nepamanot, ka tā kritika bija vērsta tikai pret noteiktu vēsturiski nosacītu formu. Līdz ar to paliek nepamanīts lielais uzdevums rūpēties par garīgu attīstību līdzās zinātniskajai un filosofiskajai attīstībai. Un Ken Wilbera vārdiem runājot, rietumu intelektuālā tradīcija, kas savu iesākumu rod apgaismības laikmetā, ir aktīvi apspiedusi pats savu garīgo inteliģenci, apcērtot pats savus saknes un aizbarot dzīves dziļāko dimensiju. Un cilvēku galvā izveidojas aplams priekštats, ka pirms racionālais ir ticība, bet pēc tam sākot racionālo viss ir neticība. Baznīca spētu pātrināt garīgās attīstības ceļu cauri racionālajai un varbūt kādreiz līdz pat pārracionālajai pakāpei, taču tā vietā bieži tā nocietinās barikādēs pret jauno domātāju triecieniem, jo izprot tos kā uzbrukums reliģijai kopumā un bieži vien neatzīst, ka kritika ir īstenībā vērsta pret noteiktām ar savu laikmetu saistītām reliģijas formām. Viens veids, kur baznīca atkal atrod ceļu pie racionālā cilvēka, un šis cilvēks pie baznīcas, ir caur tām formām, kas ir jau ieguvušas dažus pārracionālā garīguma vaibstus. Piemēram, tādi postmoderni vai postmodernās ievirs fenomēni, kā tā pati Tezē kopiena vai Kirchentāk, vai dažādi alternatīvi dievkalpojumi ar cilvēku lielāku iesaistīšanos, vai kādas hierarhiju nojaukšanas draudži pārvaldē, ekumeniskie dialogi, dažādas kristīgās dzīves tīvu kopienas, mājas grupas, dievkalpojumu pasākumu noteiktām mēļu grupām. Tas viss bieži vien racionālajiem mūsdienu cilvēkam šķiet daudz interesantāks nekā priesteru vadītie tradicionālie dievkalpojumi. Taču labi un patiesi funkcionējošs pārracionālais garīgums ir iespējams tikai tad, ja viņam ir racionāls pamats. Un tas ir kaut kas ļoti, ļoti svarīgs. Bez racionālā apziņas pakāpē uztrenēt kritiska prāta, nav iespējams izveidoties tai kopībai, tai kopienai, kurā dominē Jēzus cilvēciskums, draudzīgums, kurā dominē visu cilvēku pieņemšana. Un tas ir tas ļoti sāpīgais un nepatīkamais, ka modernā cilvēka dieva priekštats nevar izveidoties bez pirmsmodernā dieva priekštata zaudējuma apraudāšanas un izsērošanas. Tu nevari nonākt vienā pārracionālā garīgumā, vienā pārracionālā kopībā, ja tu neesi izgājis caušim racionālajam, sāpīgajam posmam. Un varbūt tieši tas, ka sabiedrības garīga attīstība nav spējusi nostiprināties
racionālajā. To mēs ļoti uzkrītoši redzam, ka sabiedrība bieži vien ļoti nekritiski pieņem dažādus pirmsracionālās apziņas elementus, uzskatīdam tos par kaut kādu jau tālāku attīstību, iepretī tām struktūrām, baznīcām, reliģijas izpausmēm, kas ir tās lielās. Un tāpēc arī šī milzīga aizraušanās ar pozitīvo domāšanu, pirmpadnējo tautu gudrībām, vētu, misticismu un vispār tādu garīgu gogjau-mogjau ir kaut kas tāds, kas patiesībā aizpilda kādu tukšumu garīgajā attīstībā, kurš neizbēgam pastāv. Jo racionālās apziņas cilvēks, ja viņš neatrod šo racionālā garīgumu piedāvājumu, tad viņam vaina no reliģijas ir jāatsakās pavisam, jo viņš vairs nevar sevi integrēt pirmsracionālā valodā izteiktos tēlus, vai arī viņam ir vismaz garīguma un reliģija jautājumos gardrobē jāatstāja savs prāts, kas patiesībā nozīmē nevis garīgu izaugsmu, bet gan atgriešanos bērnības reliģiskajos priekšstatos, maldīgi cerot, ka viņi spēs palīdzēt pieaugušā cilvēka dzīves krīžu brīžos. Manis minētie trīs teologi uzskata, ka šobrīd pastāvošo realitāti var apzīmēt ar zināmu garīgu sastrēgumu. No vienas puses modernai un postmodernai domāšanai reliģiju noraidot, bet pašai reliģijai paliekot aiz vaļņa pie pirmsracionālajiem tēliem. Līdz ar to baznīca nespēja attīstīties, jo zaudē cilvēkus, bet racionālās apziņas cilvēki garīgi mīkuļo. Vēl bīstamāk tas ir tāpēc, ka mūsdienu pasaulē jebkura ar reliģiju saistīta vardarbība tiek īstenot no šīs pirmsracionālās apziņas perspektīvas, vai tie būtu radikāli islāmisti vai kristīgie fanātiķi vai sikju teroristi. Un ja šim garīgumam pretī nestāv izturīgs, intelektuāli atbildīgs racionālās apziņas pakāps garīgums, tad būs ļoti grūti. Jo reliģija nav tikai emblēma, kuru varētu noņemt nost. Tas ir kaut kas izšķirošs, tas ir tāds spēks, ar kuru patiešām var īstenot sabiedrības savvietētību. Tāpēc ļoti daudz ir atkarīgs no tā, vai baznīca un baznīcas, vai tām izdosies atstāt aiz muguras savu nostiprināšanos tikai pirmsracionālajā apziņā, vai arī tā spēs savietot šo pirmsracionālo ar racionālo un varbūt jau tālāko. Kā to paveikt? Tam ir tiešām daži nosacījumi. Vispirms ir jāapzinās, ka mēs daudzjādā ziņā esam joprojām ieslodzīti šajā pirmsracionālajā domāšanā, un par katra individa un katras kopienas patiesu vēlmi ir jākļūst izaugsmai pāri šai pakāpei, iepazīstot nākamās un piepildot tās ar savu saturu. Un kas ir ārkārtīgi būtiski, ka mēs nedrīkstam novērtēt par zemu to, no kā mēs esam cēlušies. Tās pakāps, kas atrodas mūsu pamatos, mūsu fundamentā. Patiesībā arī tur, kur savu ceļu iesāk racionāls garīgums, vieta ir pozitīvā veidā izpausties arī tām garīguma formām, kuras pārstāv iepriekšējā pakāpē. Un tas ir ārkārtīgi sarežģīts uzdevums, jo te ir runa par kaut kādu līdzās pastāvēšanu, blakus tradicionālajam dievkalpojumam Toma Misa vai blakus konvencionālajai iesveicas mācībai kaut kas pavisam cits. Un iespējams, ka šis attīcības process, kas jau notiek ārpusē, ir nevis tikai tāds, kuru baznīcai būtu jāakceptē vai uz to jānoskatās, bet gan pašai aktīvi jādarbojās līdzi. Tieši tāpēc mūsu laikmeta baznīcas loma un nozīme, man šķiet, ir apzināt un veicināt tādu cilvēku darbošanos baznīcā, kuri paši jau būtu šo tuksnesi, kas sākas aiz pirmsracionālās drošības labumiem šķērsojuši, veicināt tādu cilvēku darbošanos un kalpošanu, kuri paši būtu piedzīvojuši, izsērojuši un sagremojuši pirmsracionālā dieva priekšstata aiziešanu, uzkrājuši sava iekšējā ceļa pieredzes,
un izprot gan tos, kas piedara pie tās pakāpes, no kuras tu audz ārā, un tajā pat laikā tu izprot arī tos, kas nespēja vairs dzīvot vecajā ticības formā, bet grib doties uz priekšu. Tāpēc baznīcas uzdevums ir veidot un attīstīt vietas, kuras rada iespēju šādam iekšējam ceļam, piemēram, kontemplācijai, retrītiem, vienatnē, klusuma baznīcai vai kā citādi. Citiem vārdiem, baznīcas uzdevums, ko nevajadzētu novērtēt par zemu, un kam būtu līdzās, protams, visam un visiem uzdevumiem, kas paliek nemainīgi vienmēr, bet šim būtu jāizsvajās pāri daudziem, pāri daudzkam, ko baznīca dara, kā veidot racionālā cilvēka garīgajām ilgām atbilstošu garīgumu. Tādu, kas palīdzētu sabiedrībai ieraudzīt baznīcu un baznīcai ieraudzīt pašai sevi, kā šī laikmeta cilvēka garīgās attīstības un izaugsmas vietu un telpu. Āmen. Paldies Linardam Rozentālam. Izskatās, ka Arnis Rītups nav mūsu vidū joprojām, un tādēļ mums ir laiks jautājumiem un atbildēm par nu pat dzirdēto. Tātad vai auditorijā ir kādi jautājumi precizējoši vai kādas replikas vai atziņas, kuras jūs gribētu izteikt šajā brīdī pēc Linarda? Priekšlasījuma. Droši, ja. Tu teici, ka tā attīstība notiek par spirāli, tad vai tu, tas ir tāds paredzams, kad būs atgriešanās, nākošais etaps būs pirms racionālā? Spirāli ir uz augšu. Nē, doma ir tiešām, ka tas tēls tiek izmantots spirāls jēdziens, runājot par šiem attīstības pakāpēm. Spirāls jēdziens tajā nozīmē, ka katra nākamā pakāpe ir, būtībā tā, katra otrā nākamā pakāpe ir nonākšana tajā pie tām pašām tēmām, pie kā iepriekš, taču jaunā skatījumā, jaunā kvalitāte. Interesants vēl tur ir tā ideja, ka tā kā runa ir par spirāli, tad tā spirāli ir arī svārstīšanās starp tām attīstības pakāpēm, kur dominē indivīds, es, un tām pakāpēm, kur dominē mēs, kopiena. Piemēram, tajā pašā pirmsracionālā ir gan tādas pakāpes, kas ir, kur ir tas indivīds, piemēram, viena no tām ir, kur cilvēks izvaužās no teiksim, kaut kādas kopības cilts, vai ne, un viņš dodās pāri jūrai, viņš dodās iekarot, viņš ir tas spēcīgais indivīds, un tad, kad iekarojumi ir pietiekami lieli veikti, un tas cilvēks viens vairs nevar to visu pārvaldīt, rodās nepieciešamība pēc kopības, pēc kaut kādas sistēmas un kārtības, un citi vairiem sakot, katrai pakāpē, kurā dominē indivīds, seko pakāpe, kurā dominē tās kopienas vērtības. Bet šī spirāle interesantā veidā, ka šie autori izmanto arī tā saucamo oktāvas principu, ka proti pēc noteikta attīstības pakāpes skaita, tu nonāc pie tiem pašiem jautājumiem tikai nākamajā oktāvā. Un tas bija tas, ko es mēģinu ieskrēt par to pirmbaznīcu, vai nekā tā viena miesa un dvēsela, kur ir tā kopība, tā kopība ar visu, kas ir viņa izejot cauri tā veselā saprātā veidotam garīgumam, viņa nonāk pie jaunas vienotības. Tas, ko Jungs saka, neapzinātā vienotība un apzinātā. Un tur ir tāds, zinām, tas, tāpēc viņi izmantoši to spirālu veidu dinamikas to tēlu. Paldies. Vēl kāds jautājums par tēmu? Jā, nu jau trīs, tad vispirms šeit.
Es gribēju pajautāt, man liekas, tā varbūt personiski, ka tu varētu pateikt, es klausījos, tad kaut kur liekas, ka nu šī tā, mēģinājums tos procesus kaut kādā veidā periodizēt, liekas no vienas puses kaut kur tā, ka liekas varētu piekrist, kaut kur tā, ka nepiekrist, ja drusku liekas tāds kritiskais prāts, saka, nu redz, tagad teologi skaidro vēsturi, vēstures procesus, vai vēsturnieki arī skaidro tāpat, nu tā, ka mēģinot tā, ka tādā veidā sadalīt. Man liekas, tā bīstamība, piemēram, tā, ka tā trīsdaļīga attīstība, piemēram, mēs runājam par tumšiem viduslaikiem. Nu, viņi bija tik tumši, nebija tik tumši, tas tāds jautājums. Bet man jautājums būtu tev, kas tev personiski, kas priekš tevis personiski ir arguments, ka šāda veida, teiksim, attīstības periodizācija ir pareiza. Un tālāk jau, protams, būtu citi jautājumi, bet kas ir tavi argumenti, ka šī teorija ir patiesa? Protams, ka šī te attīstības pakāpju teorija, viņa ir tikai karte, un tas ir jāņem vērā pie visām šādu veidu gan vertikālām, gan horizontālām koncepcijām, ka viņas ir kartes, un viņas neatspoguļo oriģinālu. Tas ir viennozīmīgi. Man šķiet, ka šī te, kas man šķiet ļoti būtiski, ir, ka tā katra attīstības pakāpe ir labākais, kas tajā brīdī vispār ir iespējams. Tāpēc mēs nevar runāt par tumšiem vidusvaikiem, mēs par viņiem varētu runāt no kaut kādas mūsu skatu punktu, bet tieši tāpēc, ka mēs vairs neesam tumšajos vidusvaikos, mēs nevaram runāt par viņu kā par tumšiem, jo tajā laikā tas bija tas gaišākais, kas vispār bija, un tas var būt viens ļoti fundamentāls skats, ko šīs pakāpes iezīmē. Mans personīgais arguments, kāpēc man šķiet šī karte nevis tādā nozīmē pareiza, bet drīzāk noderīga un palīdzoša, ir droši vien raudzīšanās, nu ja personiski, tad savā dzīves stāstā. Es viņā redzu, teiksim, zināmu attēvojumu kaut kādam savam ceļam, un varbūt tieši tas, šis personiskais piestiens arī man darīja šo te konceptu tādu, par kuru ir vērts runāt. Jā. Labi, nākamais jautājums. Patiesībā man bija divi, bet nu vienu sāksim. Pastāvošā realitāte, tu stāstīji par pastāvošo realitāti, par to, ka mēs esam tā kā garīgā sastrēgumā, kur sabiedrība ir tā kā ietilto racionālo pakāpē, mēģina attīstīties, un mēs esam bišķi iestrēguši pirmsracionālā, un te veidojas tāds, ka var veidoties kā tās katastrofāls seks. Bet vai tas tomēr arī nav daļa no visa attīstības procesa, ka mūs tam gribot, negribot aiziet cauri, lai mēs tam visam varētu arī kaut turpināties, lai mūsu baznīca varētu iet nākošā pakāpē? Vienu lietu, kad tu jautāji šo jautājumu, es atcerējos, kas būtu svarīgi, ka nevienai no šīm pakāpēm nav kaut kāds tāds vērtējums. Vai ne? Ka, ja mēs sakam pirms racionālā, tas nenozīmē, ka viņi ir kaut kādā mērā sliktāki. Tā varbūt ir tā mūsu racionālās domāšanas problēma, ka mēs uzskatām, ka ar to viss tā lieta beidzas, un tas ir augstākais punkts, ko cilvēks sasniedz. Bet šīs pakāpes, pirmkārt, netiek apzīmētas tā ar kaut kādu vērtējumu pieskaņu, noteikti nē. Un jā, es tev varētu pat varbūt piekrist tam, ka šīs telpas, par kurām es runāju, viņas noteikti nav viena lieluma. Viņas noteikti, tur nav kaut kāda paredzama iepriekš ieprogrammējams veids, kā mēs caur viņām ejam. Es drīzāk varbūt vēl vienu tādu metaforu minētu, nu, varbūt tas ir kā labirints. Ja? Katra telpa, tas ceļš tajā telpā ir kā labirints, kur varbūt jau kādreiz liekas, tuvīt jau tu esi klāt pie durvīm, viss izrādās, nē, vēl jāmeti 15 līkumi. Un tāpēc, jā, es varētu piekrist, ka varbūt arī tas, ko šie autori min par garīgo sastrēgumu, tas pieder pie tās. Beigās tas arī pieder pie tās realitātes un arī
No vienas puses mēs varam vaimanāt un teikt, vai cik tas ir slikti, bet no citas puses tieši tur svēpjas arī varbūt tie risinājumi, kad mēs konstatējam, kā tas ir, un tad kaut ko darām. Jā. Paldies. Nākamais jautājums. Šeit tika parādīts trijādas attīstības pakāpes. Attiecībā uz baznīcu vai pastāv arī, teiksim, teorija, kur sasaist baznīcas attīstības pakāpes ar sabiedrības attīstības pakāpēm. Un konkrēti, vai ir kaut kāda specifika, jā, Latvijas baznīcai saistībā ar sabiedrības attīstību un kas būtu jādara, lai harmonizētu šīs attiecības? Paldies! Ļoti grūts jautājums, tā uzreiz ir grūti uz to atbildēt. Pirmkārt, es tiešām domāju, ka baznīcas, arī Latvijas, arī visu Latviju esošo baznīcu aktuālās izpausmes, viņas atspoguļo sabiedrību. Un varbūt te ir tas mazliet izaicinošais jautājums, un es nezinu uz to atbildi, kādā veidā baznīca no tikai tāda atspoguļotāja var kļūt varbūt arī par nu, kaut kādu avangardu kādreiz vai kādu dzinēju spēku tiem procesiem. Kā viņi var nostāties un te, es domāju, ir tas, ko es jau tā kā minēju un sacīju, ka proti tad, kad sabiedrība, vismaz šajā konceptā uz viņu raugoties, kad viņa sasniedz šo racionālu apziņas pakāpu, kur mēs daudzējādās jomās neapšaubām mēs viņu atrodamies, tad tā specifika varbūt tā specifika nav kaut kāda tāda, kas mums būtu jāizdomā, tas ritenis jādomā no jauna, bet neizbēgami mums ir jāiet diemžēl vai par laimi, manuprāt, ļoti līdzīgs ceļš, kuru ir gājušas baznīcas Eiropā, saskaroties daudz ilgākā laika posmā ar problemātikām, ar kurām viņi saskarās, mums tā lielā iespēja ir mācīties no šī ceļa un varbūt izvairīties no kā es tur minēju, tur patoloģijas vai kaut kas tāds, no kādām bedrēm un kritieniem. Un tāpēc tas uzsvars ir kādā veidā vienlaicīgi saglabājot šo konvencionālo un tradicionālo, kas tika noturēts un saglabāts, vismaz saturiski arī padomu režīmu laikā, kādā veidā līdzās šim te tradicionālajiem un konvencionālajiem pieslēgt, nevis vienkārši nolikt klāt, kā tādu atsevišķu motoru, bet kā pieslēgt šo te cita veida garīgumu, kas aizies šo racionālu apziņu. Un tur, protams, ka mēs nevaram izdomāt nekādu ritenu, tur mums jāskatās uz tām teoloģisko saturu, tām idejām, ko mēs atrodam, rietumu domātājos, rietumu garīgumās, teiksim, pēc otrā pasaules kara sākot ar to pašu Bonhoefferu un tam līdzīgi. Bet tas lielais uzdevums ir, kā sajūgt kopā to konvencionālo, nekonvencionālo tā, vai viņš darbotos, vai viņš patiešām funkcionētu, vai tas neradīt savukārt risku sakal, kas tā lieta sašķiļās, vai ne, ka viena paliek pie viena un cita atkal tur un tad rodās jauns schizms. Tā, es teiktu. Jā, paldies. Draugi, es teiktu tā, mēs esam ieekonomējuši šobrīd 15 minūtes, izmantosim tās, proti es gribētu tad aicināt mūs doties nelielā pārtraukumā, apmēram uz 15 minūtēm, bet arhibīskapam ir kāda replika, Kāpēc? Ir iespēja uzdot jautājumu, protams.
Man vispār vairāk jautājumu radās, apmēram četri. Vienu Sandis jau uzdev uzreiz, arī man bija tieši tas pats jautājums, kas tev pārliecina, ka šī visa tā teorija ir pareiza. Bet nevis secībā kaut kādā, bet nu, es vienkārši nosaukšu to, kas man radās. Tu runāji par garīgumu pirms racionālo, racionālo, pārracionālo garīgumu. Vai tu varētu pateikt, kāds ir šī garīguma mērķis? Tad cits jautājums, otrs man bija tāds. Runāja par to, ka vajadzētu saglabāt labo no iepriekšējām pakāpēm. Piemēram, pārējot racionālajā pakāpē, saglabāt labo, kas bija pirms racionālajā. Tomēr ieskanējās kā tāda nepieciešamība, ka ir jāatvadās no pirms racionālā priekšstata par Dievu. Nu, teiksim, priekšstats par Dievu, tas ir tas, zinām, arī ticības centrs tajā pirmsracionālajā garīgumā, kas tad tur paliek, kas ir jāpatur no tā visa, kas bija pirms tam. Un ko iesākt tad, vai kāda loma to pašu priekšstatu formulēšanā vai tam līdzīgi šajā schēmā ir, piemēram, svētiem rakstiem? Izskatās, ka mēs neiekonomēsim 15 minūtes. Kad šie autori runā par, par šiem dažādajiem garīgumiem un detalizējot vēl, teiksim, par katras šīs apziņas attīstības pakāpes garīgumu, kas nav tikai trīs, bet ir, ir katrā no šiem pakāpiem, kā es teicu, ir arī vēl smalkāk tā detalizācija. Tad tas stāsts ir par domu, ka garīgā attīstība ir viena no cilvēka attīstības daļām līdzās ķermeniskai prāta emocionāli attiecība attīstība ir šī te garīgās attīstības līnija un ka tiksim, tas manuprāt balstās tajā domā, ka gars, cilvēka gars ir visu mūsu aspektu kopā saturošs centrs, kodols, cilvēka gars, cilvēks kā gara mājoklis, kur šis cilvēka gars ir sastopas ar Dieva garu, kaut kāds saduras punkts, un ka šī garīgā attīstības līnija ir, ir viena no vispār tādām cilvēcisks vajadzības viņam cilvēkam augt. Un tāpēc, protams, ka tur, kur šī auto runā par, par šīm garīguma izpausmēm, viņas nevienmēr ir specifiski kristīgas, tādā nozīmē, ka viņas būtu saistītas ar, ar kristietību. Tajā pat laikā, ja mazliet pārējot arī pie tiem pārējiem jautājumiem, man šķiet, ka mūsu priekšstatu maiņas par Dievu nav tikai kaut kāds viena vēsturiska brīža jautājums, ka piepieši tagad mums ir jāmaina kaut kāds priekšstats, kas ir bijis vienmēr uz kaut ko jaunu. Par to te nav stāsts. Runa ir par to, ka un tas man ir licies pārdomājam, ka arī paši svētie raksti satura dažādus Dieva priekšstatus. Un
Un tur es teiktu tā, ka tieši šī te dažādība, ja mēs arī rakstus uztveram nevis kā tikai konstitūciju, bet arī kā biblioteku, šo dažādo Dievu priekšstatu, caucam, es pat kādreiz es tā domāju, vai labs vārds ir attīstība. Jo tas kaut kā vienmēr mums ir attīstības reizes saistās tādu konkrēti tādu, ko tas nozīmē. Šo te dažādo priekšstatu bieži vien līdzās pastāvēšana priekš manis nozīmē, ka tā visa nodoms, tā visa vilkme, tā visa virziens ir Kristus. Jo Kristu mēs redzam Dievu pilnīgāko atklāsmi. Kristu mēs redzam to, kas ir Dievs. Un varētu sacīt tā, ka par piemēru ņemot, piemēram, tāpat kā pirmie kristieši, viņu priekšstats par to, kas ir Dievs. Šīs pieredzes ar augšām celto ietekmē piepieši ļoti atšķīrās no tā priekšstata par to, kas ir Dievs tā laika vispār izpratnē. Un viņi, kā kāds autors saka, viņi iepratīja sava laikmeta priekšstatiem par Dievu bija tik ateisti, vai ne? Jo viņi noliedz to priekšstatu, kas bija vairākuma priekšstats. Es gribu sacīt to, ka šīs te no vienas puses šo priekšstatu nomaiņa viņa notikusi vienmēr, bet otrkārt es nevaru arī nesacīt to, ka šai maiņai patiešām ir, teiksim, ļoti skaidrs virziens. Un tas ir Kristus. Vienlaicīgi arī, kā man nonākt tuvāk Kristum, kā man nonākt pie tā, kas viņš ir. Kā man viņu labāk saprast, iepazīt, dažādā veidā dažādiem, kā šajās attiecībās iedziļāk. Un tur es domāju, ka svētie raksti ļoti lielā mērā ir gan atspoguļo šo te pārmaiņu ceļu, gan arī man rāda ļoti skaidru šo mērķi, kas ir tas piepildījums, kas ir tā Dieva valstība beigās. Un jā, Ja jautājums par to, vienmēr tiešām tā tas ir, ka ir kādi elementi no iepriekšējiem priekšstatiem, kas zaudē savu nozīmību. Bet savu nozīmību viņi zaudē nevis vispār, bet savu nozīmību viņi zaudē no noteikta veida uz to skatoties. To es gribu sacīt, ka tieši šis trīsvienīgais Dievs, viņš sevī satur arī zinām dažādību un zinām pretrunīgumu, zinām atšķirību. Un es sacīju tā, ka jautājums ir par dažādu priekšstatu līdzās pastāvēšanu. Un kaut kādai cilvēku grupai piepieši kaut kas no šī iepriekšējā priekšstata vairs nav aktuāls. Nenozīmē, ka viņš nav aktuāls vispār, bet šajā te konkrētajā tiksim, vecuma posmā tu, piemēram, vairs, nezinu, tu esi dzīvojis ar tādu milzīgu pārliecību, ka vecāki visu zina. Un piepieši nonāca pie viena šokējoša atziņas, ka viņi ne visu zina. Un tad, kad tu saproti, ka viņi ne visu zina, tad iespējams tu nonāca pie kaut kāda vecuma posma, kur tu konstatē, ka viņi vispār neko nezina. Vai ne? Kaut kādā veidā, dīvaini, pēc kādiem gadiem tu konstatē, bet tie vecāki tomēr vainījušies, un redz, kā viņi tomēr tādi kudri, kaut kas viņos tur tomēr ir, redz, kā, bet patiesībā tu esi mainījies, tie vecāki jau nav mainījušies. Un te es domāju, tieši par to ir stāsts, kad kādā brīdī kaut kas tā kā aiziet fonā,
Un tev patiešām ir jāizsēro un jāapraud vecāki, kuri visu zina. Bet tas viss ir tāpēc, vai tu varētu nonākt pie jauna un kvalitatīvāka un dziļāka, dziļākas vienotības ar šiem cilvēkiem. Es vienkārši izmantoju to vecāku metaforu, tas vieglāk ir. Un tad man ir jāsaka, ka tā vienotība, kas izveidojās ar taviem vecākiem pēc tam, kad tu konstatēji, ka viņi ir mainījušies, ir jau daudz nobriedušāka un kvalitatīvāka vienotība nekā tā, kas bija pirms. Bet tā, kas bija pirms, tad, kad tev bija 11 vai 12, viņa bija, tu bez viņas nevarēji, tas bija tavs izdzīvošanas garants, tas bez tā nebija iespējams. Bet šī te nonākšana pie vienas jaunas vienotības, tajā pat laikā prasa tev cienīt un respektēt to iepriekšējo vienotību kā tavu pamatu, kā tavu fundamentu un rūpēties, vai visiem cilvēkiem, kuri ir šajā vienotībā, vai viņi netiktu no viņas kaut kā grūst nost vai prom.